Re, viss ēters ir te! Bet ar īpaši veselīgu dzimšanas dienas kūku šodien Rīgas zoodārzā tika svināta dzimšanas diena. Labu vēlējumus un kārumus saņēma žirafe Vakilija. Stāsta Dāvids Frēdenfelds. Šī ir Nacionālā Rīgas zooloģiskā dārza žirafu māja. Tajā mī divas Rotšilda žirafes. Šī pasuga atzīta par daļēji apdraudētu. Par mājas vecāko iemītnieku Kimī esam jau stāstījuši. Viņš ir 15 gadus vecs žirafu puika. Bet šodien visas kameras tiek vērstas pret žirafu meiteni, Vakīliju. Viņa svin savu trešo dzimšanas dienu. Vien retais apmeklētājs spēja nojaust žirafes vecumu. Kaut kādi 10? Nē, tikai 3. Ko? Neiztās. Un savukārt Kimiem tam gan ir 15. Dievs. Vakīlija uz Rīgu atvesta ne tikai, lai papildinātu zoodārzu, bet arī cerībā, ka starp viņu un Kimī izveidosies īpaši labas attiecības. Zoodārza darbinieki cer, ka kādu dienu šī žirafu māja būs par šauru. Mēs cerēsim, ka viņiem izdosies arī sev bērniņus uztaisīt. Pagaidām viņiem attiecības tādas draudzīgas ir, bet Kimīts tā īpaši negrib ar Vakīliju spēlēties. Bet viņai vēl ir cerībā, jo viņa mēģina viņam sekot visur līdz un arī spēlēties laukumā, kad viņi ir ārā. Tad šajās attiecībās puisis ir tas, kurš tāds distancētāks, jā? Jā, sanāk, ka Vakīlija skraida viņam pakaļ tagad. Ja žirafes dzīvotu savu vaļā, par to vēl būtu pāragri domāt. Dabā šie procesi iespējami, kad žirafe sasniegusi aptuveni 4 gadu vecumu. Zooloģiskajos dārzos mēdz gadīties, ka žirafe attiecībām ir gatava nedaudz ātrāk. Tagad viņai sākusies tāds, teiksim tā, nepaklausīšanas laiks, un mēs domājam, ka varbūt tūlīt jau sāksies viņai arī, un tad mainīsies. Dzimšanas dienas kūka, kas paredzēta Vakīlijai, drīzāk saucam par smalku barības izlasi. Mūsu žirafes ēd svaigus zarus, mēs mainām 2-3 reizes pa dienu, arī liekam klāt zarus, kad viss ir izēsts. Viņi ēd granulas, piemēram, Kimīti mēs barojām 6 reizes pa dienu, Vakīliju 3. Ļoti būtiski ir tas, kādu barību žirafes saņem. Kopēji gan izmanto ēdienreizes kā iespēju, lai trenētu arī žirafu mēles. Vakīlija uz Rīgas zooloģisko dārzu tika atvesta pirms gada no Austrijas. Šā gada laikā viņa esot pieradusi pie mūsu zooloģiskā dārza apstākļiem. Dāvids Frenefelds, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.